Jau 16. reizi no 19. līdz 22. oktobrim Ķīpsalas izstāžu centrā norisinājās starptautiskā būvniecības remonta un interjera izstāde Māja dzīvoklis 2017. Ar 10 gadu pieredzi sistēmu projektēšanā, montāžā un būvuzraudzībā var laboties uzņēmums JJ Hvats, kura pamatdarbības veidos ietilpst ventilācijas, apkursa un kondicionēšanas sistēmu projektēšana, montāža, apkalpošana un būvuzraudzība. Šeit esam atveduši klimošu apkuras katlus. Ir gan čuguna, gan tērauda apkuras katli pilnībā automatizēti, vadāmi caur mobilo telefonu no jebkuras vietas pasaulē. Lai granuļu katlus pareizi strādāt, viņu ir pareizi jāiestat, jo ražošanas procesā rūpnīca nezinu, kāds ir jūsu mājā, ir dūmvads, gan ne gaisa padevu katlu mājā, vilkmes, tās ir lietas, kas ir jāiestat pie katla uzstādīšanas. Jebkuru katla cenā mēs esam iekļāvuši palaišanas procesu, ieregulēšanas procesu, tas viss ir jau tā kā standarta piedāvājumā mums iekšā, jo mums ir svarīgi, lai klients ir apmierināts ar savu produktu un viņš katls kalpot viņam ilgi un pareizi.